trīs tev mīļākie ēdieni? Kebabs, burgeris, triškas. Pīca karbonāra. Sushi, burgeri un kartupeļu pankūku. Kartupeļu gaļa, nezinu, olas. Kotletes, voksa vistu un karbonāra. Plovs, harčo, grauzdi ķipo. Pīca, steiks un burgers. Burgerīts, pīca un trešais, nav trešais, tie divi normāli ritīgi. Ēdieni? Labi, ka vispār vēl paliek ēdienam naudiņa. Karbonāde, kebabs. Pīca, burger, kebabs. Sushi, kebabs un pīca. Līdzīgi, ka gaidu, kad veikšu kebabs, vai ne? Es teikšu pasta, garnelis un kebabs. Sushi, saldējums, omlete, brokstīs omlete. Paldies! Kebabs!